Madoniešus satraukusi ziņa, ka līdz arī esošajām trīs spēļu zālēm pilsētā, no kurām viena nu patvērusi durvis, izteikta vēlme atvērt vēl ceturto. Lai noskaidrotu iedzīvotāju nostāju un viedokli, šobrīd tiek veikta arī iedzīvotāju aptauja. Nevajag mums šādas papildus spēļu zāles, kā teikt, labāk no grēka pa gabalu. Ne visi cilvēki spēja pastāvīgi pieņemt lēmumus, un es domāju, ka diez vai tas ir vajadzīgs, un pasaules praksa arī pierāda, ka šādām vietām, tāpat kā daudzām citādām, līdzīga rakstura vai virziena lietām ir jāatrodās kaut kur, kur, ja tu ļoti gribi, tu droši vien aizbrauc un izklaidējies. Tas, kas sakārtot tur tas pusbrukušais nams, kas bija ļoti neglīts, tas ir labi. Par to paldies, bet nu spēļu zālē tur nevajadzēja būt. Kāpēc nē? Daudz cilvēki aiziet pa atkarības ceļu. Tur tā nelaime. Strādādam kā skolotāji, jā, pēc tam es esmu jutis, ko nozīmē ģimenēm, kad ir problēmas, ievelk naudas problēmās iekšā un nevar samaksāt, jābrauc uz ārzemēm, un tā arī ir viena no problēmām, kad bērnu ģimenes paliek bez naudiņas, bez līdzekļiem, jā, pilnīgi kategoriski tik mazpilsētā tādā, kāpēc kādam iedzīvoties uz citu cilvēku rēķina. Noteikti neatbalstu. Priekš kam? Vai mums ir pa maz? Es domāju, pilnīgi pietiek. Ļoti nevajag. Nu jau ir par daudz jaunatnei un vispār darba cilvēkiem, tas tikai traucē. Mums jau ir pietiekoši daudz azartspēļu, un es domāju, ka nevajadzētu. Es arī īstenībā esmu pret to, un arī domāju, rakstiski rakstīšu arī pašvaldībā. Kā skaidro novada pašvaldībā, azartspēļu organizēšana ir viens no uzņēmējdarbības veidiem, līdz ar to pašvaldības iespējas lemt būt vai nebūt vēl vienai spēļu zālei Madonā ir ierobežotas. Ir jābūt argumentētam iemeslam atteikumam, kas apliecinātu vērā ņemumu kaitējumu sabiedrībai. Mans personīgais un arī kā priekšsēdētāja viedoklis ir pret šādu spēļu zāli izveidi Madonā, un es domāju, ne tikai Madonā, un es esmu tiešām kategoriski pret. Taču likumdošana normatīvi akti pašvaldībām principā ļoti ierobežo iespējas manevrēt. Saskaņā ar azartspēļu un izložu likumu, lemjot par atļaujas izsniegšanu, domē jāizvērtē tās vai azartspēļu organizēšana konkrētajā vietā nerada būtisku valsts un attiecīgās administratīvās teritorijas iedzīvotāju interešu aizskārumu. Tādēļ šobrīd izsludināta arī iedzīvotāju aptauja. Ja tas viedoklis būs pret, es ceru, ka tas domē varēs kalpot kā vēl viens arguments, lai mēs nepieļautu šādas jaunas spēļu zāles izveidi. Arī par esošajām Madonām man ļoti sliktas sajūtas, ja diemžēl tur ir, kā jau minēju, normatīvie akti un vēsturiska lēmuma, kas ir bijis par pamatu tam visam, un arī tiesvedības un tā tālāk, bet man ir mērķis, tāpat līdzīgi kā Rīgas pilsētā cīnās aktīvi pret šīm spēļu zālēm arī Madonā mēģināt maksimāli tam atbrīvoties. Jāpiebilst, ka uzņēmēji, kas griezušies ar iesniegumu atļaut azartspēļu organizēšanu Madonā, telefonsarunā uzsver savu uzņēmumu atšķirīgo darba koncepciju. LVB nāk ne tikai ar savu vēlmi pelnīt un iegūt, bet tātad pamatā ir arī vēlmes sponsorēt vietējās sporta komandas, tātad ieguldīt arī pilsētas attīstībā. Mēs nevēlamies ievilkt teiksim, azartā jaunus cilvēkus, vai es nezinu, kaut ko slikt. Mēs vēlamies esošos klientus no mūsu konkurentiem pārvilināt iesaimīt. teiksim tā. Un tā ir izklaide. Tā nav naudas pelnīšanas lieta, tā ir vienkārši izklaide. Taču neraugoties ne uz kādiem argumentiem uzrunāto madoniešu nostāja ir nemainīga. Daudz cilvēku neapzinās, ka tas jau ir kāda cita biznesa, un diez vai kāds uzturētu savu biznesu, ja viņš tajā nenopelnītu tik lielu naudu, kā nopelnīt šajā spēļzālēs, un laimētājs tu esi varbūt īstermiņā, bet ilgtermiņā noteikti, kad lielu daudz cilvēku ar to saslimst, un pēc tam nākās gan ieķīlāt man tas lietas neapzinoties, un tas ieved ļoti lielā, tas mūsu labklājību noteikti neveicinīt. Tas nav prāta aptverams, ja? Šāds
spēles, un ir arī tiepat Madonā bijuši gadījumi, ka pēc tam cilvēki izdara pašnāvību, tāpēc kategoriski atbalstam domi, ja, lai nekādā gadījumā netiktu atļauti vēl kādu spēļu zāli, neskatoties to, ka viņi jau tā mums ir par daudz. Iedzīvotājiem ir maldīgs priekšstats, ka pašvaldība var brīvi ļaut un neļaut, pašvaldība nevar brīvi ļaut un neļaut, tur ir ļoti liela ierobežojuma un argumenti, kāpēc neļaut, un ja jau pilsētā ir, tad kāpēc jaunie vēl neienākt, ja? Tur tie argumenti visi jāskatās, bet nu, mana vēlme ir darīt visu iespējamo, lai nepieļautu spēles zāles izveidi, skatīsimies, kā lems arī deputāti, kāda būs viņa viedokļa. Iedzīvotāja aptaujas anketa, kas aizpildāma līdz 25. jūlijam, atrodama Madonas novada mājas lapā. Pēc tam par atļaujas izsniegšanu vai neizsniegšanu lems deputāti. Jāpiebilst, ka līdzīga situācija nu pat piedzīvota Smiltenē, kur pret jaunas azartspēļu zāles atvēršanu nobalsoja vairāk nekā 1200 iedzīvotāju. Tas arī bija pamats pašvaldības deputātiem neizsniegt atļauju vēl vienas spēļu zāles atvēršanai. Sandra Zariņa, Kārlis Kumsārs, Vidzemes televīzija.